vislabāk jau jūtos darbnīcā, vai ne? Ja tā, lai, nu, man tā, es tā, nu, nenogurstu. Dažs saka, nu, viņš 4 un 5 nostrādā, man paldies Dievam, ka tā, ka jūs mani uzklausiet, vai ne, un kad es esmu tik tālu ticis. Tā, izsakoties. Veco zola glezna ir kā pasaule, kurā jūs varat ar acīm ieiet iekšā un ar sajūtām viņā dzīvoties. Parasti jau Imantu veco zolu salīdzina un dēvē par latviešu Mirandī, jo viņš ir ļoti iemīlēts un cienīts tieši ar savām klusajām dabām, ar šiem baltajiem traukiem. Baltie priekšmeti veco zola glezniecībā un baltums, tā ir savu veida svētība, ar kuru priekšmets viņa gleznā, kā simbols, ir svētīts ar noteiktu gaismas daudzumu, kur gaisma nav tikai fizikāla vērtība, bet tā ir arī garīga vērtība. Jā, tā padomā, vai ne, glezniecība ir krāsu māksla. Kāda tur krāsa? Nu, krāsa ir visur, vai ne, ja mēs ja tā absolūti runājam. Ūdens ir bezkrāsains, nu, varbūt sudraba vai, ne, vai spogulis, ja tas labs stiklis, glāze, varbūt ir. Krāsa ir visur. Bet to krāsa domā, nu, saprotiet, tas, kas tūbiņās ir, vai ne. Bet šito saka, ka šitās jau viss ir nokrāsas tikai. Mākslas darbā dvēsele vai nu ir vai nav. Tas ir meistarības jautājums, un tas ir mākslinieka atbildības jautājums, vai viņš spēj šo dvēseli mākslas darbā ielikt. Savukārt skatītāja uzdevums ir ar šo dvēseli noskaņoties uz viena viļņa un prast to sadzirdēt. Šī lauku dzīve ir viņa bērnības ikdiena. Viņš nāk no ļoti zemniecisks, no ļoti vienkāršas vides, kur nav nerados mākslinieki, ne arī viņam ir bijis kāda iespēja apmeklēt muzejus. Protams, bija mājās purvīša mapte, bija, man pat viena kopija ir purvīša, kas ir gājusi bojā, cim redzot, ar sudrabkalna visu to priekšvārdu vai neko izdeva. To šķirstīja. Nu, ainavam bija brīnišķīga, vesela oāze bija, liela grava bija, tēva mājas, kas arī man ir uzliznotas mājas. Man jau daudz darbu ir, vai ne, bet viņa, diemžēl, sadega. Sadega šīni mājā, šī ir tēva māja, apaugusi kokiem, mazs strautiņš tur, vai ne, nu, ainava brīnišķīga. Nekas tūmā nav nekāda ceļa, nekas, nekāda satiksme nav nošķirti no tā. Tie varbūt tā, nu, vedināja uz kaut ko. Mācījies ī no dabas, ī no mākslas, beidzot pats no sevis, no tām kļūdām un sevišķi no citiem. Tā kā tāda misija kļūt par mākslinieku, un teiksim, ar tādu misijas apziņu viņš ir arī visu šo mūžu vadījis, gleznojis, un arī viņš ir pats teicis, ka īsti labi viņš jūtās tikai savā gleznotāja darbnīcā, jo tur viņš risina tās problēmas, kas viņam ir svarīgākas par visu, un tad pārējais kļūst maz svarīgs. Īpašais, kas par viņu klusajām dabām man būtu jāsaka, ir tas, ka tie nav sadzīviski priekšmeti.
viņš savā mākslā gandrīz par 90% parasti centies izskaust vai izvairīties no sadzīviskā. Jo viņam, ja tas trauks ir skaists, viņš ir skaists pats pa sevi. Priekšmets, kurš ir balts, jeb kurš izskatās veco zola gleznā balts, taču nekad nav balts. Un šīs baltās krāsas piesātinājums un daudzveidība, tā ir tāda pati bagātība kā gaisma, kura laužot caur kristāliem stikla prizmu, parāda visas varavīksnes krāsas. Es vēl varētu likt baltos vai dieniņās klāt. Man mājā darbnīca vairāki. Minimāli, kad nu, taisa, ka viņam ir kaut kāda forma, apjoms apkārt. Ja jūs taisīsiet pārāk uzkrītoši to gaismēnu, piemēram, tad tās attiecības jūs neieraudzīsiet vairs. Bet tagad jūs tās attiecības lokālās pamatattiecības ieraugiet. Saprotiet? Klusā daba, ko glezno veco zols, ir gandrīz vai kā sakrāla māksla. Lai nonāktu mākslinieks līdz simbolam, viņam ir jābūt ļoti augstu garīgi un intelektuāli attīstītam, jo simbolu pasaule tā ir jēdzienu, filosofisku atziņu, vispārinājumu un alegoriju pasaule. Viens ir kompozīcijas un krāsu dekoratīvais estētiskais aspekts, kurā mēs varam pārliecināties, cik brīnišķīgi ir katra gleznotāja meistarība, veidojot priekšmetu apjoma attiecības, ēnu un gaismu attiecības, tonālās attiecības, bet otrais plāns ir saturiskais. Un es pieņemu, ka Imanta veco zola mākslā šie abi plāni ir vienlīdz svarīgi, jo tanīs brīžos, kad mēs redzam attēlotu maizes klaipu, redzam attēlotu ķirbi, redzam attēlotu piena krūzi vai kaut vai tik vienkāršu lietu, kā drāniņā iesietu biezpiena kluci, kuram notekās sūkalas. Mēs jūtam, ka tā ir Latvijas zeme, Latvijas vide, Latvijas pārtika, Latvijas daba, aiz kuras stāv Latvijas cilvēks. Man jau nav pretī, ja viņš būtu vakara, rīta vai vienal, nu, konkrēta elektriskā gaisma. Bet, nu, ir gaisma tad ir darbā vai nav gaismas? Man dažkārt saka, nu, ko tu mokies? Nu, tur tā viss ir kārtībā. Nē. Man skan vai neskan, ja tā var pateikt. Veco zola viena no tādām savdabīgām darba metodēm ir lēna strādāšana. Tanīs darbos, ko Imants veco zols audzē ar ārkārtīgi lielu savu mākslas mīlestības un atbildības sajūtu, veidodams šajā darbā iekšā lūkšo dvēseli, es saprotu, ka tehniski un tehnoloģiski darbs top stipri lēni, varbūt vairāk kārtīgi pie tā atgriežoties un audzējot apjomu tā kā tēlniekam, krāsu kādam baltam ķeblītim vai galdiņam, vai kādai krūzei, pudeļu grupai, ķirbim, kurš ir nedaudz pabalojis blakus esošā loga gaismā, kad šī spēle, kas veido apjomu, tiek slāni pa slānim audzēta virsū ar dažādām krāsu niansēm, un tad viņa kļūst pārliecinoša, un tā nav plakana. Tur bija, es jau tagad tā skatos un atceros, kā tas ir daudz diezgan pūlējies, tā ir kā vienkārši, bet tā tas, nu, nepretendēju uz tādu vai ne, ka tur nu būtu vai ne, tāda kaut kāda liela, nu, garīga vai nozīme vai jēga liela vai ne tā. Lielākā, mazākā mērā varbūt, nu tā, kas tā ieskatās, varbūt acī patīkami, bez uzbāzīgām krāsām. Viņš ir gleznojis arī figurāls darbs. Diplomu darbu vadītājs viņam bija Eduards Kalniņš. Un viņa iespaidi, jo mēs arī vairāk vai mazāk jūtam veco zola glezniecībā. Tāpat viņš nenoliedz un saka, ka ļoti nozīmīgs viņam ir bijis Konrāds Ubāns pie
Ubānu viņš ir mācījies un ar Ubānu viņam ir ļoti cieši kontakti bijuši arī pēc studijām Mākslas akadēmijā. Un es saprotu, ka tad it kā vārdā nenosaukts ir tas, ko sauc par talantu. Kad Ubāns ir uzskatījis, ka tam ir varbūt izšķirošā nozīme radošs, katrs radošs personības mūžā. Un tas Ubāna teiciens, kad sauli jau var visi gleznot, vai katrs var gleznot, bet spīd jau tā tikai dažiem un ne tik daudziem. Un nu, tāpēc es atkal atgriežos pie tās gaismas, pie tās saules, ko veco zolis ir gleznojis. Un visviežāk tā ir tāda ziemas vēsa gaisma. Ja? Un ziema un teiksim, lauku dzīve tieši šajā ziemas laikā ir arī veco zolis glezniecības tāds motīvs. Ka tie cilvēki tādi ietuntuļoti, lauka sievas lakatos un puškazrociņos un siltējos zābaciņos un veči ar aussainēm. Es domāju, ka Latvijas glezniecības panorāma spēja būt ārkārtīgi daudzveidīga. Un tajā ir gan abstraktas, gan realistiskas, gan ar dažādiem stilistiskiem strāvojumiem bagātas mākslinieku grupas un individuālas zvaigznes. Un Imants Vecozolis viņu vidū noteikti ir ļoti pamanāms un varētu teikt, viņš ir pratis būt pamanāms katrā savā darbības desmitgadē. Agrākajos gados, kad viņš ļoti daudz pievērsās portretiem, grupu portretiem, es šajos grupu portretos, kuros viņš attēloja savus piebalgā pazīstamos cilvēku tipus, zemniekus no savas vides, ar sastrādātām rokām, ar rūpju un mūža likstu sagraustām sejām, es sapratu, ka tur ir tā zemes pamatvērtība, kas slēpjas cilvēkos, kas ir piedzīvojuši padomju okupācijas pirmo vilni, vācu okupāciju, pēc tam izsūtīšanu un kolhozu veidošanas traģēdiju, un viņi ir saglabājuši sevī latviskās zemniecības dzīves sūrumu un tanī pat laikā to pamatu, uz kuriem varēja balstīties visiem citiem cilvēkiem, kuri pārcēlās uz dzīvi pilsētā. Viņu it kā šķiet vieglākā dzīve. Tā ir tā nemitīgā cerība, kuru jau kopš jaunlatviešu laika loloja latviešu zemnieks, kad viņš darīs šo grūto darbu, lai bērni varētu dzīvot vieglāku dzīvi. Mākslinieks vai ne viņam vienalga, kas ir loga notiek. Nu, es nezinu, es varbūt tā nav audzināts, bet es tomēr man iet tā doma kopā ar to, kas nu, notiek. Apkārt, ārpus, ir tūplānā, kas notiek, ir kopumā valstī, pasaulē. Ne jau burtiski to atspoguļo. Jūs, kad tā paskatāties purvīti vai ne, tad tie kara gadi, tu paskatījies, kas, es pat nosauku, tas ir ekspresīvais impresionismas. Tas nav, tas, nu, skaisti, gaismas iespaidu radīt un vai, nu, tas. Redz, kā iespaidu. Viņš nav taisījis nevienu tādu burtiski vai ne, nu, ne kara gadījumu, tādu notikumu vai kaut ko atspoguļo. Varētu teikt, ka latviešu glezniecībā tādu Gedards Elias kā mākslinieks pārstāv ar saviem smagajiem lauku cilvēkiem, kuri ved tačkā ķirbjus vai kauju cūku vai atrodas savā, nu kā teikt, lauku saimniecībā, kur zeme ir smaga, darbs ir smags un visa dzīve, kā teikt, ir dzīvojama grūti, bet tas ir tāpēc, ka kas gan šajā dzīvē cits notiek viegli. Un man šķiet, ka varbūt arī veco zola krāsu smagnējība palīdz izpaust šo lauku dzīves, ne pavisam nevienkāršo dzīves stilu. Jo atbildiet sev uz tādu jautājumu, kāpēc lauku darbus un lauku dzīvi vēlas dzīvot un strādāt un visā skarbumā izbaudīt nepārāk liels cilvēku skaits. Imants Vecozols kādā sarunā man stāstīja, un to viņš ir arī rakstījis, kad viņš grib uzgleznot cilvēku grupu tieši tā, kā viņš glezno savas klusās dabas. Es domāju, tas taču vienkārši nav iespējams. Redz, viņš grib tos cilvēkus, vai tie zvejnieki, vai tie zemnieki, gleznot bez tā sadzīviskā, lai arī tā grupa būtu vēstījums par mūžīgo. Sevišķi to cilvēku, ja tā glezno, tad
Nu, viņš neiznāk tik emocionāli, tik jūtīgi, ja pieturās pie fotografijas. Vai ne. Es nesaku, ka to nevar, bet vairāk viņš tā datējoši, reģistrējoši. Cik daudz var izmantot tādu fotografiju? Cik tas ir tāds perfekcija vai perfekti noglēs, perfekcionismas, pat es nezinu, nosaukšu vai ne. Apbrīns, nu kā viņš ir vai nav fotografija? Nē, viņš tomēr ir gleznojis to. Es uz ko nu, grib iedarboties un uz ko iedarbojas viens otrs radošais gars. Tas tādas nu, jaunības romantizmas, ja tā var teikt, tad, kad arī agrākos laikos duelējās dēļ, vai ne, dāmām un dēļ visi, ka cilvēki ir tādi, vai ne, ar tādām emocijām pilni un tādiem pārdzīvojumiem. Bet es ļoti tā atturīgi pret to attiecos. Es laikam sacīju, ka es kaut ko tādu pikantu gleznoju, ja, no lauka nāk divi jaunieši, un nu, tad viņi jau tā atpūšās pusguļus, viņš tā uz ceļiem tup. Nu, nu tad tur, kā tu nu var iedomāties, kas tur tālāk turpināsies tur viņu attiecībās. Imanta Vecozola individuālais rokraksts un stils ir veidojies ļoti apzināti viņam kā domājošam un pētošam māksliniekam, iedziļinoties renesanses dižgaru, kompozīcijas, zinātnisko eksperimentu, proporciju un telpas dziļuma atklāšanas noslēpumos. Un tieši tāpēc, ka Vecozola gleznas pašas ir ārkārtīgi izsvērtas, kurā katra līnija, katras grams, katras apjoma līkums ir novērtēts un pārbaudīts ar tādu pašu meistarību, kā Dürers vai Leonardo da Vinci gleznoja vai zīmēja savus geometriskos eksperimentus, mēģinot atrast priekšmetam viņa ideālo vietu, lai tas nestu vismaksimālo vēsti. Pēdējos gados Imants Vecozols ir aizrāvies ar kolāžu. Nevar teikt, ka tas ir kaut kas jauns un nebijis mūsu mākslā, un arī nu, vispār Rietumeiropas mākslā, kā mēs zinām, jo Braks un Picasso lieliski strādāja tieši kolāžu tehnikā. Bet Imanta Vecozola kolāžas es tiešām uztveru kā brīnumu. Viņš parasti ir teicis, ka glezniecībā galvenais ir gaisma, ka viņš ir gaismas gleznotājs. Jo, ja mākslinieks izprot gaismu, viņš izprot arī telpu un laiku. Un tagad nu, tā gaisma viņa glezniecībā ienāk ar šiem te, var teikt, poligrāfijas atgriezumiem, viņa sīki sagrieztajiem papīrīšiem. Tad, kad man mākslinieks stāsta, kā viņš to dara un kā viņš tās tonālās attiecības veido, es saprotu, ka tas jau tas pats vien ir, ka nav svarīgi. Ar ko glezno, ir svarīgi, kā glezno, un rodas gan šī gaisma, gan telpa, gan arī laika izjūta. Piemēram, kas attiecās uz šiem darbiem, tad dažam man saka, tu esi moderns palicis, vai ne? Bet šis ir, lai pamatā lielās attiecības vienam pret otru, debesīm pret zemi. Te nevar uztaisīt niansētu ar pustoņiem, modulēt formu vai ne, sevišķi, nu tādos, ja jūs redziet, te ir laukumi ieliek. To dziļumu, to varēja vēl noklīt, es paņēmu un redziet, te priekšpānā ļoti kontrastainas tādas priekšmetus, attiecības vai ne, nu, tad tas aiziet tā kā dziļumā. Un tas pats, ja tā komentēju vai ne, arī šitais tāpat vai ne. Tas pat baltie tikai, nu, labāk vai sliktāk, dažādi
nu, melnie pielikt. Arī viņš jau nav nekas. Nu. Protams, viņš varbūt melnais zelts vai ne tā. Tur jau tā doma nekāda nav. Varētu teikt, ka Imanta veco zola meklējumi ar krāsu izveidot telpu, ar krāsu audzēt apjomu, viņa eksperimenti tēlu, simbolu un kompozīciju radīšanā ir bijuši saprotami cilvēkam, kurš dzīvo šajā laikā kopā ar mākslinieku. Tādējādi ir mākslinieks spējis uzrunāt savu laikabiedru ar tām vērtībām un tiem paņēmieniem, kas ir saprotami un mīļi un vajadzīgi un tīkami. Tāpēc ne par velti mēs varam izskaidrot fenomenu, kādēļ tie īpašnieki, kas ir laimīgi ar veco zola gleznas aplūkošanas iespēju savā mājas interjerā, var teikt, ka viņi ir savā laikā ieguvuši vērtību, kura ir kristalizējusies pirmkārt veco zola smadzenēs galvā, un viņa talants ir pratis to uzlikt uz audekla, lai pēc tam šis audeklis aizceļotu pie kāda viņa mākslas cienītāja. Lūk, tur ir, man liekas, šis laikmetīgums caur nelielu rāmja ierobežoto telpisku divdimensionālu apgleznota kartonu vai audekla fragmentu parādīt veselu dzīvi. Kā Imants veco zols ir viens jau no tādiem akadēmiski klasiskām vērtībām, bez kura Latvijas māksla, kura ir aizsākusies 60. gados, 70. pieņēmusies pilnā spēkā, 80. 90. pārliecinājusi sabiedrību ar savām nobriedušajām vērtībām, nu, bez tās nav iedomājums Latvijas modernās un mūsdienu mākslas muzejs. Man liekas, ka cilvēks vienkārši nav aizdomājušies, cik tas ir svarīgi un cik tas ir nepieciešami. Jo mēs runājam par Latvijas tēlu veidošanu. Un kā tad mēs to varam izdarīt, tiksim, labāk, kā parādot savu mākslu, ja? Jo tur ir gan mūsu filozofija, gan mūsu pasaules un laika izpratne, gan mūsu tautas arī tas radošais potenciāls tur lieliski apjaušams. Un tā varētu būt pilnīgi tā kā Latvijas vizītkārta, proti 20. Gadsimta otrās puses mākslas ekspozīcija. Un es nezinu, vai tam ir attaisnojums, vai vispār to vajag arī attaisnot, ka mums šādas ekspozīcijas nav.